X faktor. Tieši tā. Klusāk. Bite. Būti kaut kāda. Gan. Bite. Jā. Kopā spēks. Tieši tā. Operators. Jā. Mūzika. Jā. Ābols. Jāpiet tālāk varbūt. Zāle. Zaļa zāle. Satnikšanās. Zāle. Vai zāle. Labi, sarežģītais. Tīkls. I. Tīkls. Īs. Nē. X. Tīkls. Īsts. Tīkls. Stils. Nē. Tīkls. Tīkls. Īsts. Nav īsts. Tīkls. I. Nē. Tīkls. Vēl ir? Tīkls. Tī. Tīkls. Tīkls. Jā. To es tev dulo. Šitais būs sarežģītais. Busulis. Spuldzīt. Busulis. Busulis? Jā. Spuldzīt. Krēsls. Jā, tieši tā. Tev labi sanāk. Jā, paldies.